Labrīt! Kaut kādi 7 no rīta. Tāds foršs laiciņš, viss rīta kafīņa, protams, zem priežu čiekuriem lielajiem. Viņi ir lieli tādi čiekuri diezgan ir. Nu, Vitālijs vēl nav man uzrakstījis adresi, bet uztaisīšu fenčui, kaut kur tāpat braukšu uz Brno pusi augšā, jo baigīs nobraucu lejā pa kalnu. Tur man tā liekas, 3 reizes vajadzēs uztankot radiatoru, lai tiktu. Nu, skaisti, skaisti. Šeit ir skaisti. Vismaz vietiņa ir super, super, super. Uz jūsu veselību, tad jau redzēs tālāk. Tāda kopta pludmala, meitenes staigā, visu vēl miskastas iztīra, vai ne, visu apskatās, baigi, baigi, forši. Šitādu rītu sāc tev pavisam cita diena ir, viņa tāds kaut kāds izpeldies, un, zini, pat vat daba kaut kas tad ir rūpnīcas teritorijā, mani drusciņ nomāca viss, nevarētu daļņibuju dzīvi dzīvot laikam. Bet pierod cilvēks pie visa. Paldies, jaukā vietiņa, patiešām te bija baigi forši. Visi kārtībā, Vitālijs atsūtīja adresi Šamalova 62, metam un braucam. Minūtes, es pat traukus uzpildīju upē, domāju, ja visi gali trūks lieš iekšā. Divkrāsains T8. Maucam, labs noskaņojums, visi kārtībā, būs kārtībā. Čehu tunelis tāds iet pazemē, arī tāds garš nepajokam. Uzreiz vajadzēs pa labi kaut kur. Viss ir labi pagaidām. Arī sāksies 3 km, 11 minūtes jābrauc pilsēta. Ko tu izdarīsi, bet vēl joprojām pa pečku nāks jūtumiņš, tas ir tikai labi. Stop start pogu, lai var pielaist. Nu jau vēl tikai 2 km, 1,9, možu davilks man vienu hotku. Visur zaļi, šodienas diena ir ar mums, pagaidām. Griez pa labi, tad griez pa kreisi. Griez pa labi, jā, nav vispār jautājumi. Pēc 200 metriem, griez pa kreisi. Banā, stop pazīts, sarkanais. Start, stop, maucam tālāk. Redz, cik es pieklājīts, palaidu pa priekšu. Tramvaji gandrīz kā pie mūsu. 800 metriem, griez pa labi. Nu, vēl nepilni 500 metri. Jomā, jo, mums viss izdodās. Tā, jā. Drastai, tīkās tādā. Tās. Aņas. Ai, nu, pastāk, cik foršs servīzes. Vienkārši. Pacēlēņš, maziņš, liels. Vai tāpēc, es domāju, vienmēr vajag nevis skriet uz pirmo servīzu, krogā apsēsties ar džekiem, aluviņiem nopēc, un viņš tev izstāstīs. Ai, brauc pie tā, brauc pie tā. Tie motocikli starpuji, kas uzreiz pateic, brauc pie šī tā. Tagad atrastīt tādu trubu. Tas tā ir tikai Mitsubishi uztaisīts. Ot viena trubiņa uz otras trubas, pa vidu iet trešā truba. Šamalova iela nekāda, kafiņu kaut kur pasēdēšu, iedzeršu, lai nesēdētu puišiem uz pirkstiem neskatītos. No 10 rakstīts pūkstens, 10 vēl ciet, vispār nekas ne. Nu, tad drausmīgi taču, 2 km nogāja, nu tāds rajončiks, nu kafija nav, kur iedzert. Par kafiju nav runas, bet eju un vēl cerība nav zudusi, bet nu viss tāds, zini. Tāds neuzrunā. Vienīgais – kazino. Manas brokastis sākās te ar kūciņām. Jāapmazgā taču trubiņa. Varbūt uzliks, ka es vēl arī pabraukt varēšu. Ai, kapučīno. Neprasa, cik maksā kečē. Nezinu, nav nejausmas.
Man liekas, ka man aizdipa viss, kas var aizdipt. Es nevaru būt brokastis, es domāju, nekaut kāds. Bet neko, vismaz kafēnīts ir, visi kārtībā. Ejam tālāk dzīvē, mēģina sadzerēt kūkas no rīta. Nu, ot, pasaki, kā, nu, ir tāda sūda trubiņa. Nē, puiši, katrā ziņā 500 tās viņus naudiņas, gāze man bija uzpildīta 1100. Tā kā tur vispār nav jautājumu, var teikt, pa brīvu saremontēju, vai ne? Un uzsildīšu, pakarsēšu, apsīšos, lai iestaidzās veņķiki, kā viss notiekās. Pff, jo varam braukt tālāk dzīvē, es domāju, ka viss būs kārtībā. Ai, tikai vajag iebraukt moječkā, nomazgāt babušku un bišiņ pažēlot tādu sakopt, lai neizskatās pēc vecas galašas. Tā sāpiņam arī tu. Neizskatās, ka visi tur tie stroķi strādātu tik labi. TDI 2.0. Tiem liekam galvas bija tiem motoriem jāpabrauc šausmīgi smirdiņš. Tomēr nav jau pilnīgi jauns pasātiņš. Gribu, lai spiedieniņš bišķiņ paceļās, lai temperatūra, tad spiediens trubās paliek, un tad, ka izslēgsies, ja būs viss čiki, tad var braukt droši tālāk. Ventiķi ieslēdzās, truba mīksta. Nu, sausais! Ko tur vēl kašķi meklēt? Temperatūra krītās, ventilātori strādā, lēnām viņa krītās. Ventiķi izslēdzās, viss ir kārtība. Nu, sausais! Džekiem atstāšu YouTube kanāliņu, krūzīti arī. Ai, viņi malači puikas tomēr. Bišķiņ viņiem uztaurēšu ar, lai viņiem nav garlaicīga diena. Всё, dziękuję. Всё, идеально. YouTube канал. Всё, спасибо большое. Давай, до свидания. Давай. Džeki starā viss kā vajadzīgs, malcam tālāk. Čehijā jau laikam var pataurēt bišķi. Aiziešu atdošu caurlaidi. Всё okei? Okay. Dienkuju. Viņš prasa vārdu, es saku Jan. Tālāk, es saku Jacaki, viņš raksta Jan, Jacaki viss kā vajadzīgs. Mašīnas numuru. Всё. Čau visiem! Oi, cik labi bija, kad autiņš kārtībā uzreiz cita dziesma tik obligāti jānomazgā, vēl viņš, lai babuška būtu nūdīt. Šito pusi panācis, te bija posto uška. Es aizgāju uz kaut kādu dīrs, bet nu, ko darīt? Rīta saldumiņš ir vēderā. Piespat reizi. Bļu, kādu jaunie tramvaji man jāpaliek parām minūtās. Laikam stiprajā centrā izlīdu ārā. Redz, kur šitie kemperi pārdodās. Tas nevis kemperi, bet piekabītas tādas, zini. Un tur uztaisītas koka mājas uz klušiem. Ventilatoriņi ieslēgušies, temperatūriņā kritīsies man. Protams, ka viņai jākrītās. Pilsēta Brno, var teikt, uzreiz aiz pirms Austrijas vai ne, Čehijas. Ja jums gadījumā, tad meistara telefonu noteikti jums iedošu, man ir pierakstīts, ņemat vērā. Maz vai kas dzīvē gadās, nevar jau būt tāda sakritība, bet sakritības ir dzīvē. Daudzamies tālāk dzīvē uz Road 88, gribu redzēt Road 88, tas kaut kā uzrunā mani vairāk. Iebraukšu benzīna tankā drusciņ pasēdēšu kartēs un paskatīšos vēl tādu
Nu man te neatrast. Džekam kajaks roku darbs uztaisīts tāds. Bet ir uztaisīts un neslīkst. Tā. Tā, visu cirkuli paņēmu, izmēģīju attālumus līdz Harley Davidsonam. Mums ir tuvāk, varbūt kaut ko apēst. Domāju, kaut kādu sirmaizīti vienu ar desmu, neko vairāk un maug tālāk. Jā, tieši tā, kaut ko Harleytīti, taču arī gribēšu apēst. Citi domā, blakus KFC apstājās un maizes rīt. Nu, tas Janka Skriaga. Nu, nav Janka Skriaga, varētu aiziet arī uz KFC, bet KFC arī sakasās. Un man pa kaifu apēst vienu maizīti brokastīs, nevajag man KFC, nu visu to ko ne burgeru. Tu jau tēņu zaļo pa virsi būs afigena. Es to visus vecos zapasus uztaisīju sev trīskāršo burgeri tādu obanā. Būs pa pirmo tieši ko. Ārsts izrakstīja. Džeks ar laivu aiziet ēst, atstāja mašīnā pofik visus prāveidotājus piekabē. Redzi, godīga valsts ir tomēr. Davai, maucam tālāk. Nu viss super, mums ir jānobraut 76 km līdz Harley pub. Nu, kaut ko tādu gribas sirdī redzēt. Nu, Harley tā arī ir mana tēmiņa. Visu laiku sapņoju, kad palikšu vecumdienās, ot, lai man būtu Harley starp abām Voyagerīšiem garāžā stāv. Tā kā vismaz pagaidām vajag paskatīties, papriecāties. Forši, arī pa Bānišu tad ir pabraukt forši. Pēc Harley Davidson tad braukšu pa parastajiem ceļiem uz nākošo road 88, bet pagaidām Bāni ir tāds. Nu, vot esam ieradušies Milvolkos Harley Davidson pasaulē. Nē, tas nav Milvolki, ir laikam Amerikā, tur ir Harley Davidson zeme. Šitā pilsēta savādāk sautās, pateikšu vēlāk. Aizbraucu ar Čehu Voyagerīts ar meitenīti pie stūris, vajadzēja uzlīmīti kļuku pa ceļam. Noteikti kaut kāda laba garāža ir. Tikai mums nerāda. Muzejs, motocikli, es jums pārtulkošu, bišiņ ieplaisājis. Bet Harleytim tas ir stilā ieplaisājis, tur jābūt arī. Visam svežakā vajadzēja man jaku uzvilkt Amerikāni, lai es būtu stiliņā. Lai karsts tikai 28 šodien. Harley pub! Tā izskatās iekšpusītē pagalmiņā. Meitenes pie Harleyiem apsties. O, kas tad te ir? Čežē! Gan jau es tur iekšā arī tikšu. Tev vajag man uzlīmīti savu atnest. Tu zini, es pa velti neatbraucu. Viss ir stiliņā. Stiliņā. Man jau viss patīk. Man jau pietika ar šito stūrīti. Au, apties, cik forša zāle. Es tikai ir Čehijā man ko atrast arī. Rekordie dranduļeti, kurus no āras visus rādīju. Jā, labs. Ir tālāk. Tādas foršas glēzniņas redzi pie sienas. Tā motocikli tā kā izveidoti no ģipša vai no kaut kā. Sauvetes redzi ar Harleyti viss kā vajadzīgs. Coca-Cola. Smuks. Smuks zīmējums uz sienas, tā es gribētu pateikt. Benzīna tanks mans stiliņš, Coca-Cola aparāts 41. Gada, varbūt 52. Varbūt 26. Nezinu. Nu forši. Ir labi, ejam tālāk. Rekur tāds vēja, ar ko dzenāt. Telefons pareizākā jau, ka te viss ir atrasts kā vai vārds. Ar tāds es tev teikšu. Stilīgs, apsties augšpusīti, visi tāda
ir tāds pareizais. Tas nav Harley Davidson, nevar būt, ka viņi atkampuši tādu vēsturi, vai ne, bet ar visu peciņu, ar visu, zini. Vērtējots. Saimnieks mani pasauca. O, pat zāli atvēra. Jo, majo. O, danke schön. O, jo, majo, kur es tu? Gura Harley Davidson. Здесь jenom Harley Davidson. Harley Davidson, loď Harley Davidson, boat Harley Davidson. Wow, cik man forši. Lūdzu, Džeks man atvēra vārtiņus, saka, ej, skaties, Janka, bļen, visu, ko tu vēlies. Jā, viens. Sniega muči mani vismazāk interesē, bet tas jau arī, ko, kā viņš teica, ar Harley Davidson. Jā. Jā, nu viņš baigo kolekciju ir atkampis īstenībā. Jā. Indianic, ap Coca-Cola stiliņā uztaisīta, uzlīmīta, domāju, varbūt uzkrāsots, maz vai uzkrāsots, nē, uzlīmīta. Bet nav ko piekasīties, cik viņš smuki izskatās, tas aparātiņš. Ej, tu nost, ej, tu nost, nē. Kā es tā trāpīju, pats neticu savām acīm. No kociņa bortiņa uztaisīti tādi, ej, tu. Visi maiconiņi, viss tāds. Tur tehniskā sadaļa, keponiņi visi. Mazie pričendāliņi visi. Neiedziļināšos, savādāk mums ēters nepietiks, vai ne? Es vienkārši pārēju pāri. Un tad jau jūs varat speciāli iesist navigācijā Čehiju un atbraukt šeit. Šitais laikam saimnieka aparāts izbraukumos. Restīte tāda priekšējā, pēc Pontiaka, ja nemaldos, pēc, bet varu arī maldīties, jo es tikai Voyageru zinu. Tad ir šī tādi benzīna tanki, izādas kanniņas, un kāds malacīts, viņš ko tik nav atkampis. Tad ir apskaties šī tāds. Tāds ar blokas vaidis no koka uztaisīts. Saprotiet, te jāiedziļinās katrā. Ja es to visam veltīšu ēteru, jums nebūs interesanti skatīties. Židais taču arī ir stiliņā ar visiem tiem Harleys. Cik tas ir forši. Tie tricekli taču nevar būt Harley. Pirmo stāvu pietiek, ejam augšā. Oi, kā man vajadzēja kaut kādu stilīgu krekliņu, nekas. Es labošos, es vairs tāds nestaigāšu kā bumzi. Nu jā, lūdzu. Domkratiņi, visi cilindrīši, vai ne, pistoles, apsties pistoles, gali. Vai, nu, kur viņš to visu ir savācis? Ej, tu nos. Te vecās kalonkas. Arē, kur šitie te beņķi, ko es redzēju internetā. Internetā lūdzu ielikti tikai beņķi, vairāk nekas nav. Es gribēju bildes apskatīties. Vieni beņķi, es kā jūtams, jābrauc uz šeien. Beņķi ir, protams, stilīgi no kannām apsties visi. Kvadrātiņā izšūti, tā kā vajadzīgi muciņa galdiņš, vai ne? Super. Pat pašķirs palasīšu grāmatu. Šitās noteikti ir oriģinālās plāksnes, vēl visas, vai ne? No kaut kurienes vīrs atkampis, dakteras kapīšu tabletēm. Harley kungiem vajadzēja tur pulveri glabāt, lai bišķiņ būtu možams, daudz kilometrus vajadzēja varētu nobraukt. Cimdiņi, termometris, nu kā tas var būt Harley Davidson, nu blin, tāds brīnums, vai tad taisīja? Nu jā, viņš teica, ka tikai Harley Davidson, es nemaz mūžam nezināju, tas cieti savārijā ar dzels olām. Luksoforu es redzēju, Luksofors bija, te bildi vajadzētu, ej, forši, sēžot. Harley Davidsona kreslā saņēmu vacapiņu no brukuļa saimnieka, tikko apskatīt izgājis un uzrakstījis. Jauns ir jauns, viens vieninieciņš, neliela eļļas noplūde, neveidojot pilis. Brukuls Rumlēl priecājās arī. Apsties kāds
kad kur ar 65 Hārlīts, kā tev patīk. Viņi es esat noskatījušies filmu to Harley Davidsons, kā viņš ražoja, kā viņš tur cīnījās. Es tā liekas divu reizes noskatījos un atbraukšu mājās, vēl trešo reizi noskatīšos. Man viņi ļoti patīk, kur jauni puikas tur ar to indiāni cīnījās un kā viņi tur mēģināja visu uzlabot un taisīt. Riktīgi laba filma tā ir, tāda YouTube tie var atrast. Jā. Te ir ko redzēt. Visi šitie Harley Davidson kaut kā nerakstās. Ja man šitādu, es pateiktu, fufelu uztaisījis pats es to Harley Davidson, nebija tādi. Bet apsties, viņi visādu šitādus brīnumus ražoja. Nu šitais taču sarkanā zvaigzne, no ko viņš te mūsu āzē. Gičiņa Harley Davidson. Nu, tāda schēma nerādīšu es jums vairāk, jums paši atbraucat Čehijā, apskatīsieties visu, nenožēlosiet, tas ir forši, zīmējums arī labs ir, viss ir kā vajadzīgs, viss ir stiliņā, tagad es pats lēnu garu visu papētīšu. Īstenībā stilīgs krēsls no muciņas, viņš īstenībā tikai ne tanī vietā stāv, vai ne, bet priekš fotografēšanās super, viņš ir uztaisīts tāds čik, bet Džeks arī piestrādājis, kā man banka dzālē, viss ir izšūts, viss ir... Fotografēšanās vietiņa te ir vienkārši pati burvīgākā malacīts. Te piķīts vēl spēc pasūtīt. Elvis Preslīs, visu laiku domāju, kam ir atcerījos. Kur arī ir gičiņas, vai ne, tāpēc jau ir ar Harley Davidson, kad Elvis Preslīs tur ir. Nu, kā tu šito vari salīdzināt ar kaut kādiem pieminekļiem vai arhitektūrām? Te ir dvēsele, dziesma, baldjoša. Kaktus, daba, ļoti kā augšā tāda. Alties. Alus darītava, Harley. Nu, malacis. Ir Čehijai, ar ko lepoties, ir Čehijai. Es ilgi translētoju un izlasīju, bet beigās viņš saka, šodien četvirk, redzi, kā viņiem ir katrā dienā savs meņu. Nu, īstenībā baigi labi, priekš kam tev katru dienu savējo. A tā tu vismaz zini, ceturtdienās iešu veprovo katļetā pēc, tā kā gaidām veprovo katļetā ar rīsiem. Nu, tas ir dirsā, es nezinu, kas tas ir sīpolu zupa un tāds, ne, rīsu es sapratu, bet, nu, interesants ēdienas, provēsim. Galvenais, ka es vietiņā sēžu. Īstajā. Zini, es tev teikšu, kad nav slikti, viņi tā tīri interesanti, pieņemsim tie rīsi, tad viņi mērcītē, superīgi ir, bet šitie te ir domāti tā kā salāti, saproti, tas nav sīpola, bet tādādi slapjies salāti, vai ne, un, es tev teikšu, ka pilnīgis, un gaļiņa ir tāda, zini, arī viņa nav tāda diezgan pamīksta, nav. Bija zobos ķerās, bet interesants ēdienis, zini tā. Tu zini, tas sanāk, ja 4,22 kačē maksā, vai ne? Pieņemsim, pa šito es samaksāšu 200 kačē, kas tas ir? 8 eiras? Kaut vai 10? Es tur teikšu, man gatavot iznāk dārgāk. Man teikšu garšīgi, ļoti garšīgi, es nerījos tā ar baudot, izbaudu katru kumosu. Čehijā var dzīvot. Skaitiet, kā gribat, 10 € vairāk nesanāk. Es tev teikšu, priekš 10 € bija garda, pat ļoti garda un interesanti. Saprotiet tāds, nevienu sliktu vārdiņu, kā čē var dzīvot. Visi. Tik jāuzpilda tanks. Biežāk jāuzpilda mums labi uz jūsu veselību. Šitā te salīmēju. Nākošreiz, kad atbraukšu, pārbaudīšu, vai ir rēgu uzlīme arī virsū, vai nav. Pagaidām neredzu rēgus. Teicāt, lai es adresītu apmēram pievienoju Otrokovice Dr.E. Beneše 512 Harley Pup. Nu, bet nu savādāk es nemāku. Ja jūs gribēsiet, atradīsiet. Nav problēmas. Pabraukšu garām uztaurēšu saimniekam. Ne, oficētam. Ha ha ha!
Tas bija to vērts, viss kā vajadz. Lūdzu, piedodiet, mans pienākums ir Voyage. Čehijā vienu uzlīmēt. Pilsoņa pienākums ir izpildīts, gan jau vēl kādam trāpīsies. Čehija arī ir aplīmēta. Lai viņš zina, ka Čehi, kā Voyager klubs, viņu arī mīl. Mašīnu no kur nomazgāt, bet gan jau atradīšu. Vilciens, vilciens. Tāds smieklīgais vilciens. Tādi miestiņi Čehijā, kur braukt, nav tāds, zini, tāds, ko īsti gribētos redzēt. Pilsēta Račkova. Šitā jau jābūt interesantai pilsētiņai tādai. Račkova beidzās. Nekas ļoti interesants Račkovā nebija. ČZ ir arī Ņivas automašīnas. Ieiešu Lidlava ČZ. Redzi, te jau jogurti paliek līdzīgāki mūsējiem, tādi lielāki, bet ir arī maziņie pa 18 kc, un tie ir 25 kc. Tas ir kefir, nevis jogurts, bet diezgan bies ir. Nezinu, cik būs kačē. Kaut kādi 250 kačē, es sagaidu, nezinu, cik būs kačē. Jau, šitie līkumi, nu tas ir vienkārši pakaļā. Vienkārši izlasīju Dzintara komentāru, ka viņš brauc tikai pa tādiem ceļiem, domāju. Nu, ja braukšu es arī, nē, vai esmu Čehijā, toši tad iebraukšu Polijā, toši tur kaut ko var redzēt, bet te neko nevar apzīt, nevar. Vajadzīgi var vajadz uztaurēt, ne? Bišķiņi uztaurēt. Astoņi, tu esi sasniedzis galamērķi. Vai šitais bija mans galamērķis? Nu, reku, man atļāvu garāžiņā iet iekšā šitādi aparāti BMW 3. Smukais apsties mūsu tēmiņa visa. Bembukiņa apsties kā nolaizīti, tā kā konfektītes vienkārši. Es nevaru. Lančiņa, arī sporta tāda forša. Skaisti. Tāda lančiņa. Vau, wow, kādas te mašīnītas ir. Apsties uz šito Mercedesu, tas ir vienkārši vāks. Un te ir, arī viņi saka, nē, tur tikai kafēnīca. Kāda kafēnīca? Viņi man atļauja visu uzfilmēt. Un te ir Rauta 888. Vai viņi kādi aparāti? Kas tas ir? Mazda tāda. A šitais Mercedes, jo, viņi tas kā vagars man stāv aizmugurē. Apsties, kas pa Mercedes. Ei, nost, kausi, viss tur ir. Super. Parking on Lu BMW. Nu ko, forši? Tāds, zini, tā kā, ka tikai es kaut ko padaudz. Bļinā, šitais Poršiņš vienkārši. Krasatā, krasatā. Dienkuja. Nu, oti kafēnīci. Vienkārši aparāts pats galvenais, vēl zini, tas ir laikam no kara laikiem, bet varbūt strādājuši. Bāra letīte. Kapučino, možeš mēs dzīvēt? Dzerši tikai kapučino, ko nevēdīšu. Tādi interesanti arī, visas manas šiltītes, pats šie. Es nezinu, kāpēc viņi tā nolikuši, ka cilvēki nevar iet skatīties, lai tikai pa logu skatīties. Ir kaut kāda čekiem tāda zavanuška, ka tikai kaut kas ruļetku var griezt stāvus. Bumbiņa vienmēr ir uz desmīti. Nu, es tev teikšu, es domāju, ka te būs labāk nekā Harley Davidsons, bet nē. Harley Davidsons bija daudz labāks. Ar šitien vairāk bildītes iekšā. Kaut vai Voyager kluba Google iemetat, manas bildes ir simts reizes vairāk nekā Harley Davidsons, kurš ir daudz vērtīgāks nekā mans.
Nu, bet smuki neko, neko, bija vērts, bija vērts. Ja man neļauj katrā mirsī pasēdēt iekšā, tad es tikai kafiju arī iedzeršu, lai jūs ieskaties, neko neēdušu. Bet likās es pa tiem Čehijas kalniem te mūžību braucu, vesela mūžība, 170 km bija mūžība. Nostīs kāds aparātiņš. Kā te rakstīts? Vai tā vienkārši route 88 CZ ielikt navigācijā un tad jau viņš te patās arī atvedīs. Zini, manā izdomā, ja kaut ko jūs taisat, vat nevajag tik lepni taisīt. Es ar savu to banka zāli bišķiņ pa lepnēs mums taisīs. Vajadzēja vienkārši koka dēļ uz grīdu visu tā, lai cilvēks var nazas ienāt durt iekšā. Tāpat arī Harley Davidsonā. Nu, tur bija smuki, bet tur nebija tik lepni, tur bija vienkāršāk. Šitā tā, pat, ziniet, tauta baidās, vai var, vai nevar, un saprotiet, un tam līdzīgi. Ja tā var arī kaut ko vienkārši, bet izdarīt tādu baigi, baigi labo. Nu, tas ir tikai tāds mans viedoklis no manas pieredzes, vai ne? Jo cilvēks, viņš arī bija manī banka zālē, citreiz to servīzi. Ienāk apsēžās stūrīt jums liekš. Es saku, brēģi, apgulies, es vispriekš jums vērtības taisīts. Bet, nu, tā ir. Šitien arī, saprotiet, kur var, kur nevar pieskārties. Nu, nu, ko tur cilvēks ies ručku lauzīs no ja mašīna aizslēgta, tad varēja visi iet apskatīt, ne, aiz stikla. Baigais, vienīgais Rolls Royce pasaulē aiz stikla jātur. Jā, nu, veids, tas nav nopietni. Nē, nu, ir forši, nekāda vaina. Man kā vagar stāvēja blakus, es pat negāju priekšā stipri tur, bet nē, vismaz man parādīja. Zato mano apskatījās no visiem rakam, bokam, dušu un taures viņiem uztaurēja. No tā, 8-8-8 rauta, bet numuriņš redzi viens 8-8, laikam, kad vai nu kaut kādai klutākai, vecākai mašīnai uzlikts. Nē, nē, neko nevar spriest, redzi, varbūt viņam sava klientūriņa, visas, varbūt mašīnītis arī draugu tur ir ieliktas iekšā. Katram ir sava muļa, kā viņš grib, tā viņš veido, galvenais, ka viņš veido, vai ne, es vienkārši tā domāju, tikai domāju skaļi, nu kaut kā tam līdzīgi. Es brauju, ieliku kaut kādu ezeru iekšā jau Polijā, braukšu uz Čenstakovas pusi, vai ne? Nekad mūžā nav tāda āda bijusi, vat pagājušreiz arī tā čipa pumpaina, ka braucu, vat tieši kaut kur es nezinu, jo šitenītē Čehijā man sākās, pēc Vācijā īstenībā man jau sākās kalmos tur. Pēc Bavārijas, es nezinu, tas no ūdens, no kā, bet man vispār nekad nav nekādas alerģijas, es vienkārši šokā brīnos pa kaut ko tādu. Šādi tad jau der pakasīt, ja šitais tāds smugs ceļš, pa kuru braucu cepurinos, pa tādu braucu un braucu, mūžam uz bāni nelīst. Tāds, ziniet, arī kalni tādi forši, tik loks man bišķi nodirsts. Man komentātori prasa, ko man sieviņa dara mājās, es viņiem tā arī pateikšu, kad viņa ēda, ja? Gaidam vilcienu, vilciens aizgāja, šlagbombs taisās vaļā. Apzies, kāds šlagbombs šausmīgs. Obanā, no visām četrām pusēm ārprāts. Te tāda kaut cik smuka vietiņa, tie kalni bija tikko. Božņica tāda liela. Arī pēc. Šties kādu cipriekš. Iepirku zemenes. Tante teica, var jēstņi mitī. Protams. Es viņu iesprasīju, var, nevajag maskāt. Nē. Esi gaidīšu, apsties kā tas muki visur stotiņas, ūdentiņš. Ja kāds krāns no leikanām visu neizlīt, tad ūdētiņš arī leikanās ir. Oi, stikli nomazgāta kafija, paņēmu mājas saldējumiņu. Tīri sirdī, ļoti labs šēls tur ir. 500 kačē man palicis. 500 kačē. Galvenais neprašļopaģi. 500 kačē. Galviņš tā kā mūsējie. Parastais, nav jāskūvē. Nē, nē, fūristam vajag piedzimt, saproti, pie dabas gulēt vai vat stāvvietās vai uz asfalta, tas ir divas dažādas vietas. Es saprotu, ka tādī fūrē ir visas ekstras pilnīgi, tur kondicionieris un viss, bet... Zini, Polijā tomēr gribas smaidīt vairāk tāds, zini, tāds, kaut kāds tur tāds
vīru kompānija stāvēja, visi tā uz babušo gabarīti, zini, kā ieslēgt. Forši. Redz, pilsētiņa Mastonskie. Un te ir tas ezers tāds diezgan liels izskatījās. Sasniedz galamīķi, baigies galamīķis, tie var... Galamīķis, tie vēl var kaut ko pabraukt uz priekšu, jā. Tu zini, tik pasakaina vietiņa, blin, tās priedītas te iekšā. Es nevaru, vienkārši forši. Re, kur ir kemperīši, aiziešu uz turieni, apskatīšos. Es zini, es laikam, ka te atbraukšu. Ezeriņš uz Delnas, priedītas apakšā. Ei, tu nu, cik smulki. Apsies citie kemperi te, man viņa mīļā. Es braucu uz šeit, apsies. Eju baudīt pasaku. Kemperi te netrūkst arī. Tāda vietiņa vienkārši nekur. Es nezinu, zīmes, ka braukt nevar. Nebija vai ne? Nezinu, kas tur bija pūles krakstīts apakšā. Bet nu paskatīt, vai viņa tāda ne? Viņa, cik es esmu prietīgs. Es nevaru to izstāstīt. Es tikai nebūšu prietīgs, ja tie atkal. Nevarēs peldēt, bet kāpēc lai nevarēs? Viņš tagad kurva neķerās. Bet apsties, kas par romantiku, te vienkārši vēja nav, es iedžmīšu. Vispār nav ribas, mietu to, ka... Super, takoj večer haroši. I dzegūzi kūko aizter saviem krokšiem, dar basenīkiem jāpastaigā. Afigena. Eju iedžamīt un tad visu pārēju, lai bīn. Nevaru priecāt. Es bišķi mīgs. Super. Jostas vietā ir smiltiņas, a tālāk ir tā zāle. Saprotat, tu jau tā kā pa zāli peldi. Akal nav aļošinka. Un, bet ir forši. Vispār nav kur piekasīties. Ideāli. Un pa Latvijas ezeriem to mēs tikai varam saprast. Uzvarīšu pievakarē vēl Austrijas kekpetuh. Vistiņa palikusi uzlikšu. Nu, ko man viņu ārā mēs to tā ir. Nekā vienmēr kā pie bada nopērts vairāk. Nekas uzvarīšu tādu vieglu buļoniņu un apēdīšu kādu gabaliņu. It kā odu daudz, bet vēl neviens nav iekodis, vai ne? Varbūt neesmu garšīgs. Man tomēr tā zosena uzmetusies. Jau. Tumsa nāk virsū stāds tāds, tur pilmenis, zupa vēl vārās man, vēl nav pielikti pat kartupeļi kalāt, vai ne? Bet būs visu labi, gultiņu tuņu saklāšu, man arī viss te kamerai beidzās. Davajam, dārgi, rītdien visu no rīta pastāstīšu, kā man beidzās ar zupiņu. Ielieka tīkšķīti, ja patika šitā sērija, tā jau viņa bez Božnagara. Līdz nākamai sērijai, paldies pa uzmanību, pieber tikai čadu.